un mēs redzam, pie kā tas ir novedis, teiksim, Eiropā, ka faktiski, piemēram, teiksim, Vācijai nav nekādu militāro spēju, vispār nekādu, vienkārši nav armijas. Nu, teiksim, un tādā stiprākā ekonomika Eiropas Savienībā, viņam nav nekā. Pieņemts uzskatīt, ka valstī, kurā ir spēcīga ekonomika, arī ar drošības jautājumiem viss ir kārtībā. Tas taču liekas likumsakarīgi, ja jau valstī ir daudz naudas, tad daļa šo līdzekļu jātērē aizsardzībai un drošībai. Un otrādāk, ja ekonomika klibo uz visām četrām kājām, tad arī ar drošību ir problēmas. Bet vai šie pieņēmumi vienmēr atbilst patiesībai? Lielais jautājums – kā ekonomika ietekmē valsts drošību? Kā domā tu? Raksta komentārā. Te ir, protams, pareizā atbilde un virspusējā atbilde ir tā, ka nu skaidrs mēs zinām, ka stiprāka ekonomika nozīmē tātad lielākus budžetus, labākus tehnoloģijas, labāku apbruņojumu, labāku spēju. Visas militārās, tā ir spēja attīstīt militārās spējas, lielākas skaidrs, tā tam vajadzētu būt. Vienlaicīgi mēs redzam, ka tas atkal, nu šī atbilde ir pareiza, protams. Skaidrs, ka jo augstāk attīstīt ekonomika, jo tas var tulkoties un pārnesties uz labāku aizsardzību, bet tā tālu nevienmēr ir un vispār tas nav tik vienkārši. Mēs redzam, teiksim, Ziemeļkoreju, nu, kuras ekonomika ir, es nezinu, tur tā kā Latvijai, nu, teiksim, tur IKP un tādā. Un viņa ir atomieroči un viņu var, teiksim, tur baidīt visu pasauli un reāli tur, teiksim, un vēl kaut ko. Tā tad griba visu nosaka nevis ekonomika, bet visu nosaka griba. Un ekonomika varbūt ir indikators tikai tādā ziņā, ka ja, nu, ja jums ir laba ekonomika, tas vispār liecina par nu, kaut kādu to kvalitāti un attīstības līmeni un tādā. Bet vienalga, visu nosaka griba un varbūt, ka ir pat tā, ka, nu, redz, bagātās valstīs, jūs esat bagāti un labklājīgi, jūs negribat karot. Jūs vispār negribat karot. Ja jūs sēžat, nezinu, Parīzē, kafejnīcā, tie cilvēki, teiksim, nu, kur ir izgājuši kafijas pauzē no saviem birojiem un tā tālāk, vai Madridē, vai kaut kur tā, kaut kāda ideja par to, ka būtu jākaro ar Krieviju, liekas vienkārši līdz smieklīgumam absurda, ja? Kādu Krieviju, ja? Kāpēc, pa ko mēs vispār runājam, ja? Un kur vispār tā Krievija ir, un Krievija taču negrib uzbrukt Francijai un, vai Spānijai, respektīvi, jā, mēs vienkārši negribam karu, un beidziet, un viņu pieprasījums politiķiem ir vienkārši, jūs tur kaut ko, nu beidziet kaut kā to, nu kaut kā tā. Tāpēc jau arī, piemēram, tādi Trumpa visādi aicinājumi un runas, viņas atrod dzirdīgas ausis, ja? Nu, tāpēc, ka, nu, beidziet uz tos karus, nu, kādu karu, nu, ne, mēs to negribam. Jo bagātāka un attīstītāka sabiedrība, jo ir dabiskāk, viņas vēlme nevēlēties karot. Par laimi Vācija mostās, ja, Vācija šogad sasniegs 2%, nākamgad 2%, šogad 2% IKP, kas ir kaut kāds astronomisks skaitlis, ja, tas ir kaut kādi 80 miljardi eiro, nu, teiksim, kas jau, nu, ļoti nopietni cipari, ja, nu, teiksim, un tā. Bet nu, tas ir tāpēc, ka kaut kā mums tas kaimiņš mežoņi, nu, barbari, tā barbari sagrāva lielā mērā, bija faktors nevienīgais, bet vienīgi arī Romas impērija un tādāk. Nu, resti barbari, kuri dzīvo napadzībā un miskastē un bez siltās tualetes, ja, viņu vēlme vai gatavība, teiksim, iet karā ir daudz lielāka, un mēs, piemēram, to ļoti labi redzam šobrīd Krievijā. Jo varētu jautāt, nu kā gan ir iespējams, teiksim, Putinam motivēt to Krievu, vispār karavīru un to Krievu sabiedrību šim te karam, kur viņi, nu, mirst milzīgos apjomos, kas vispār nav saprotami, nebūtu saprotami nevienai, nu, citai valstī un tā tālāk. Un tā, nu, kā tas vispār funkcionē, ka tas vispār ir iespējams, ka tu vari bez vispārējas mobilizācijas, ja, vari visu laiku nodrošināt šo, te, teiksim, pusmiljonu, vai tu tam lielo armiju, tur dažādās skatās, kāds iespējams? Nabadzība. Iesaistīts. Izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.